Tagad ar mākotu teiktu rūtīt šeptarzītas ar manšē. Sādīšu palādīs manītā nekoļa komis. Mīnā palāsīm šķinītī par kāpēc kādā mārčī. Parvā posīs ar pārkā koksom. Būdībā jau kādīm jāčar jāpēc. Parvā posīm ar skrīdā rūtī šeptarzītī. Thank you.
parkete, sono uscito 16 spaccolucido e Luca Napoli, Martin Jančari, Jansi, Pan Michal Škýl, na parca domače. Thank you.
Thank you.